Sieviete mīlēja vīrieti, vīrieti labākos gados, vīrietis mīlēja sievieti. Ja vīrietis nav pievienojies konvencijai, ko viņš tur var mīlēt? Tad viņam jānāk šeit, krustojumā. Krustojumā viss ir skaidrs. Mēs šeit nedalām tos, kas mīl, nemīl, kas pievienojas, nepievienojas. Te ir visi stopkadri. Kas šodien raidījumā? Kāpēc valdība slēpj konsultants, kas iepakos slaveno TET un LMT darījumu? Kas bullim ir sarkanā lupata, tas Latvijai ir Stambulas konvencija. Mēs zinām, kuras iestādes valdība likvidēs nākamās. Atmini mīklu. Pa dienu strādā veselības ministrijā, pa naktīm robežu domē. Kas tas ir? Skatāmies raidījumu. LMT un TET daļu pirkšana. Mēs pērkam no Zviedriem. Kāpēc mums to vajag? Kurš mums prasa? Vai ne? Ja? Valdība grib, kāds kaut kur nolem, viņi arī to dara. Tieši tāpat mums neviens neprasa vai nestāsta par to, kas tad būs atpirkšanas konsultanti. Tie juridiskie dienesti. Konkurss ir beidzies. Varētu tā kā pavaicāt, kas vinnēja? Šie saka, vēl nav laiks, paklausieties. Tā ir Latvijas valsts nodokļu maksātāja nauda. Jums ir kauns vai nav kauns? Nu, taču jums ir jāpasaka, kas tur būs pa vidu, kas uzvārīsies. Skaidrs, ka tur jau viena schēma ir iedēstīta, bet izskatās, kā ar juridiskiem konsultantiem jau ir nākamā. Vai. Koru kari latviešiem ir asinīs. Savukārt kariņi korī, jā, tas arī piestāv latviešu koriem. Ir viens gadījums, nu tātad Monte Carlo, ja esat 7. decembrī Monte Carlo, mēs redzam, šeit ir afiši, viss ir skaisti, tur būs koncerts, te diriģents un tam līdzīgi. Un tad mēs ieraugam koris no Rīgas. 7. decembris. Bet redziet, kas paliet. Tur būs Šostakoviča oratorija, dziesma par mežiem. Ja? Nu, tā nav tā, kur Kaupens. Ja? Tas kaut kas cits. Izrādās, tā ir Staļina slavināšana. Nu, vēsturis tā ir sagadies, ka Šostakovičs tur vienā brīdī ir spiests kaut ko rakstīt, nodevs vadībai, valdībai, visiem tiem trakajiem večiem Krievu. Nu jā, un jādzied krieviski. Un tas Rīgas kors, kas piedalās Monte Carlo, ja? Nu, tie tā kā vienā brīdī saka, pagaid, ko mēs tur darīsim? Tie, kas korī dzied, tie pilsētā runā. Tā saka, ko mēs tur darīsim? Viņi uzraksta vēstuli kultūras ministrijai. Jā, pilsētā tā runā. Kultūras ministrs saņem vēstuli. Nu, un tagad runā, kā tāds varētu būt Valsts akademiskais kors Latvija, kas zem šī vārda koris no Rīgas tur piedalās. Nu, honorārs jau maksā, vai ne? Dziedātāji protestē. Ja, dziedātāji protestē. Ja, tas viss ir jautri. Ja, tur ir kura kari vai karš korī. Kolektīvā vēstule. Nu ko, kura vadība tā kā kļūda esot atzinusi. Atkal jau runā pilsētā. Taču, ziniet, lai sāktu par šo runāt vēl dziļāk, vēl smalkāk, nu, mēs varam iegrāpties smagi, jo tur tās aprindas ir naidīgas, ja? Viss, kas saistās ar latviešu koriem, nu, pamēģina tikai pieskarties, vai kā viņi tur ies pa gaisu. Bet tas, ka Monte Carlo, tas, ka ir kolektīvā vēstule, tas, ka tur pa vidi Krievu, nejauciet kultūra politika. Kopš kura laika? Ja, visos gadījumos kultūra ir politika, un tev vēl būs jautri. Mums viss pa vienam. Viens komunists, viens čekists, viens oligarks, viens spieks, tagad ir viens vainīgais Jānis Citskovskis, bijušais valsts kancelējas vadītājs. Kopā ar lidmašīnām viņš ir lidinājis, viņš ir formējis lidojumus. Atceramies, premjeras Kariņš savulaik lidinājās, atklāja to. Jā, visi atzina, nepareizi. Taču šobrīd uz tiesu vilks pēc ausīm Citskovski. Jā, aizvilks Citskovski, viņam tur prasīs, tiesas kungs prasīs, cik jūs tur bijāt, viņš saka, mēs bijām vairāk. Tiesas kungs teiks, nē, tu esi viens. Ja, atbildība. Ja, atbildība par 89 000. Un atkal jau varam pasmaidīt, jo kopumā tika izpiekarēt kāds 500 000. Taču, nu labi, atstāsim tiesas ziņā to visu. Kur pārējie vainīgie, kur premjera birojas, ja? Kur pats Kariņš, kur, nu tā kā tur, ja? Tā kā liecinieki, viņi teica, jā, Citskovs, šis te Citskovs, ko viņš saka tagad?
Ja? Nu, te vēl uz priekšvēlēšanu kampaņu. Viņš saka, tiks izgaismotas gļēvās amatpersonas. Tad būs interesanti tiesa. Tās, kuras nevēlas atbildēt par savu rīcību, viņš ir pārliecināts, cik drosmīgi vai gļēvi ir šie cilvēki. Tad, kad ir pirmās briesmas, viņi bēg un izvairās. Nu, Jānīt. Nu, tā kā nosauc viņus. Ne, es pats to gļēvuļu barā. Bet kopumā te ir labs potenciāls, ne? Kā teiktu Alis Hermans, varbūt mūsējais. Varbūt zaļie padomās, varbūt progresīvie padomās. Nu, jaunā vienotības tabula neņems cits kaut savā sarakstā. Bet visiem pārējiem, kas par precinieku? Tādu vardarbību, kādu Stambulas konvencija piedzīvoja Latvijā, to neviens vēl nebija redzējis. Tātad vispirms Lembergs izmanto Stambulas konvenciju, pēc tam progresīva, pēc tam vienotība, visi ņemās apkārt tur, un tad tas protestu vilnis. Kāda vardarbība, nu gandrīz vai pasvītrojot šīs te konvencijas ietvar. Interesanti, ja, politiskais process, viss notiek, ja, tur vieniem birstās ar citiem ir nolējuši savējās, ja, bet visos gadījumos ir kaut kādas intereses, ārkārtīgi amizanti. Lūk, Edmunds Jurēvics, jaunās vienotības Saeimas frakcijas vadītājs, viņš saka, ir skaidri redzams, ka vēlētais neatbalsta izstāšanos, un ko viņš dara? Viņš uzreiz saka, mums ir aptauja, kā visos gadījumos. Ja? Nu, tas atkal piestāv visam šim stāstam, eksperti, aptaujas, tur vēl ir pētījumi pa vidi, un tur visur naudiņi ietgriežas. Nu kā, kas aptauja rīko? Berg Research. Jā, Berg Research. Nu, angliskais nosaukums, bet tur latviešu dāmas apakšā. Nevardarbīgas, ļoti nevardarbīgas. Pasūtītais jaunā vienotība aptaujas. Uzreiz tas notika. Ja? Statistiski reprezentatīvs pilsoņu sadalījums. Ja? 1008 Latvijas pilsoņus aptaujāja tiešsaistē. Nu, varēja jau vairāk tiešsaist atļaut to, bet nezinu, kāpēc tik maz. Nu, labi. Un tad ir, negrib izstāties 49%, grūtības sniegt atbildi par konvenciju ir 20%. Zin kā grūtības ir par vardarbību? Sist vai nesist? Nu, labi. Jā, un tad 31% grib izstāties. Ja mēs tagad tā kā saskatām kopā tiem, kam ir grūtības un tie, kas grib izstāties, nu tad jau nav tā, ka Jurēvics saka, kad visi grib izstāties. Nē, tas sanāk, ka vairākums tomēr saka, jā, vairākums saka, viņam neinteresē tas, vai viņi grib izstāties. Nu, te ir tā, ziniet, tā kā dzer ņāt Krievi, ja? Viņi saka, tu man cieni, ja? Iedzer, ja? Un te ir līdzīgi, piemēram, tu sit sievietes, tu sit nesit, ja? Kāpēc tu neparaksti konvenciju? Tā tad sit, ja? Nu, lūk, nu kā, un tad mēs redzam vēl tās domas un te domgraudu un tos svešvārdus un internacionālismus. Nu, piemēram, Artjoms Šuļs, ja viņš pēc tam strādāja veselības ministrijā, tagad viņš ir ārlietu ministrijā, nu, bet viss kārtībā. Tā, ko viņš saka, ja, par šo te jautājumu? Rosinot valdībai veikt izvērtējumu par konvencijas denonsēšanas ietekmi pirms paziņošanas, par konvencijas denonsēšanu tās depozitāriem. Un tādā garā. Un stāsts par konvencijām pasaulē kopumā jau ir tādā garā. Nekāda jēga nav, ja? Bet kā instruments, perfekts. Mēs to redzam. Un ja viena politiskā partija to var izmantot, nu kāpēc, lai to nedarītu, vai ne? Latvija var kļūt par otro valstu pēc Turcijas, kas denonsēs, ja? To pirms tam teica visi, ka viņi var kļūt, ja? Bet Latvija var nebūt pēdējā, ja? Un es atgādināšu visiem tiem, kas saka, konvencijas kaut ko nosaka, konvencijas kaut ko sakārto. Ir tāda konvencija, 2010. gads mēs pievienojamies Strasbūras konvencijai. Eiropas konvencija par mājas dzīvnieku aizsardzību. Nu ko? 3 sunīšu sakarā konvencija aizstāvi. Kur jūs esat? Un ar dāmām, ar ģimenēm, kuras cieši no vardarbības, ir līdzīgi. Ja? Vai nu jūs esat vardarbīgs, vai neesat. Konvencijas noliekam malā. Veselības aprūpe Latvijā. Kas jūs uztrauc? Jā, zaļu cenas, pakalpojumu pieejamība. Tad ir vēl kāds kvotas mistiskās, kur nevar saprast, kurā brīdī tās beidzas. Jā, izmaksas, jā. Pirkstiņš šāp, jā, zobiņš šāp, čau, stājieties rindā, skaitat kāpos, tam līdzīgi. Tā ir tā problemātika. Nē. Budžeta apspriešanas gaitā izrādās, Veselības ministri tagad, tad, kad jau ir kaut kādi projekti ar budžetu jau visu nodot, viņi saka, pašreiz Latvijā ir 5 līmeņu slimnīcas modeļi. Ja? Iedomājies to problēmu, ko viņi ceļ augšā. 5 līmeņu slimnīcas modeļi. Ja?
Jūs zināt tos 5 līmeņus? Kam tas viss labi? Viņš saka, vajag pāriet uz 3 līmeņiem. Kam tas viss, kāpēc? Ja? Tas ir ļoti svarīgi. Kam tas ir svarīgi? Vajag paredzēt lielāku elastību līdzekļu izmantošanā. Kas tas par teikumu? Ja? To viņi grib iestrādāt tur visu. Un tad beigās ir sabiedriskā apspriešana. Klausaties, ja jūs esat pētījuši un uzskatāt, ka 3 līmeņi ir labāk par 5, kāda vēl sabiedriskā apspriešana? Hosam, kāda sabiedriskā apspriešana? Par ko jūs tur runājat? Par ko jūs saņemat naudu? Jūs taču domājat, lai būtu labāk, nevis kaut ko izgudrojat. Iesaistīt sabiedrību, jā, vēl pavilkt laika garumā. Un tad Oskars Šneiders, kurš vada komunikācijas nodaļu ministrijā, viņš saka, viņš mierina visus pārējos būtiski norādīt, ka šobrīd nav pieņemt lēmumu par konkrētu slimnīcas profilu pārskatīšanu vai reorganizāciju. Oskar, tas nevienu Latvijā neinteresē. Tas nevienu neinteresē. Kārtojiet, kā jūs gribat, sniedzat pakalpojumu, kvalitatīvu pakalpojumu. Jo kā sanāk? Ja mēs apskatāmies, tad šobrīd 2 lielās slimnīcas prasa miljonus, ja, līdz gada beigām. Ja, kādi līmeņi, kādas tur vēl aptaujas? 8,4 miljonus Stradiņiem un Gaļezeram vajag. Un tad, kad tu gribi gripas poti, kur aizņem, gripas poti, 24 eiro tas maksā. Lūk, par ko vajag uztraukties. Pa brīvu vajag potēt gripas potes, ja, lai tu varētu nesaslimt. Nē, mēs paprasām vēl 24 eiro, bet 3 līmeņi vai 5. Varbūt iet protestēt. Bet par ko? Birokrātijas mazināšana izmaksas vajag caurskatīt, apskatīt, arī nolikt mālā, griežam, paņemam nāzi. Te ir viens nāzes ticis laists darbā. Taupības nolūkos likvidēs augstākās izglītības padomi. Pēkšņi kaut ko likvidē. Kāds brīnums. Ja, ietaupīs 131 000. Ja, un tad uzreiz šie plāno, kur tās funkcijas? Šie līdz šim kaut ko darīt. Kam dot, kam uzticēt? Ja, un nosauc 3 organizācijas. Nosauc 3 organizācijas, kas varētu pārņemt, likvidēt tās augstākās izglītības padomas funkcijas. Ja, tā ir studiju kvalitātes komisija, cilvēku kapitāla attīstības padome, sācies smaidīt jau tagad, Latvijas zinātnes padome, ja, funkcijas pārdalīs. Bet mēs savukārt sakam, nē. Tas ir saraksts nevis, kas pārņems funkcijas, likvidētās augstākās izglītības padomas, bet tas ir saraksts, kuras institūcijas jālikvidē nākamās. Un tās ir studiju kvalitātes komisija, vajag droši likvidēt, pilnīgi droši. Cilvēku kapitāla attīstības padomi un Latvijas zinātnes padomi. Paši uzprasījāties, tad saņemat. Un Latvija vai stāsts neko nezaudēs. Vai šīs padomas vai institūcijas ir vai nav. Likvidējam. Te vismaz 500 000 ietaupās. Vienkārši. Jo, kā mēs saprotam, arī augstākās izglītības padome principā jau nebija vajadzīga. Kas man patīk pie premjeras, ka viņi man baidīt. Ja? Viņi uzreiz to panāc šurp, būt labs skolas direktori, iedzīt kaktā. Tagad arī iedzīvotājs šī pabaidīja. Evika saka, oika atgūšana. Ja? Oika atgūšana. Tas zemteksts ir skaidrs. Ja? Tas bija nepareizi, ko izdarīja ar valsti, ar rēķiniem, kur cieta katrs. Tur politisks zemteksts, un viņi saka, ja nauda būs jāatmaksā, to jūs paši atmaksāsiet. Jūs paši atmaksāsiet. Oikisti atradušies, te prasīs kaut ko atpakaļ. Evika. Kad tad bija citādi? Kurš tad atmaksā visu tos murgus par Air Baltica, Rail Baltica, lidojumiem, padomēm, partiju finansēm? Kurš tad to atmaksā? Evika. Ja, skaidrs, mēs paši. Ko tad tu tur stāst, ko tu baidi? Un tad vēl beigās ir teikums no Evikas, ka viņi saka, uzņēmēji negrib taupīt, bet atņemt valstī darbiniekus, tā ir asa konkurence par vieniem tiem pašiem cilvēkiem, tādēļ viņi ir ieinteresēti, lai mēs atlaižam darbiniekus. Evika, nosauc vismaz vienu darbinieku, ja, kurš ir atlaists un pēc kura uzreiz iestājās uzņēmēja rindā. Tāda darbinieka nav. Tāpēc, ka tur pie jums, pie tā treknā galva. Tur ir labāk, tur ir vienkāršāk, tur var slinkot, tur nekas nav jādara, tur var imitēt. Pie uzņēmēja tā nevar tā. Un, godīgi sakot, pamēģini pat. Iziet no kabineta un teikt, esmu brīva, kurš mani ņems? Var sanākt, ka nav kam sēdēt kamanās. Kas var būt skaistāks mūsdienās par elektroauto? Ar pilnu bateriju, protams. Elektroauto ir modē, ja? Un tagad izrādās aizsardzības resursi tiem, kam nauda ir šādi, tie, kam tur vispār, viņi neskaita. Ja? Viņi ir iepirkuši
vieglās elektroautomašīnas par 462 000. 462 000. Nu, tur bija jāvinne konkurss, protams, bet, zin kā, ja jātērē $500 000, nu, tur konkurss arī nestāv neviens rindā. Nu, un šie iztērē 12 elektroauto, Toyotiņas, ja, administratīvie izdevumi, acīm redzot, administrācija arī brauks. Es satieku viņu ministru Andris Prūdi, un es viņam prasu, Anģa, klausies, ja, nu, atvainojiet pa familiaritāti. Es saku, kas tur ir ar to auto? Viņš saka, es neko nezinu. Es neko nezinu, es noskaidrošu, un gods kam gods, Andris noskaidro. Viņš man atsūta īziņu, saka, jā, ir tā, mēs nopirkām, jo mēs ievērojām tīro transporta līdzekļu iegādes pamatprincipu. Tātad, nevis tika nauda izpļakarēta, bet tika ievēroti iegādes pamatprincipi, un tos nosakot Eiropas Savienību. Ir kaut kas tāds, ko mēs paši nosakam. Ko? Piemēram, ka mēs varam būt taupīgi, ka mēs varam būt krietni, kārtīgi saimnieki savā zemē. Elektroauto? Labi, ka tanki nebraukā ar elektrisko piedziņu. Eiropa atsakās no Krievijas gāzes. Sen jau tā vajadzēja. Ines Vaidere, Eiropa parlamenta deputāts, saka, tas ir mans nopelns, tas ir ziņojums, es noliku uz galda. Ines vienmēr iet pa priekšu ratiem, viss kārtībā. Mēs priecīgi, viss kārtībā, jā, virsraksts spožs, glauns. Taču izrādās, neviens nekur neatsakās. Ir šobrīd dota priekrišana sarunu sākšanai ar Eiropas sadomu. Nu, kā jau notiek Briselē, ja? Nu, tad sarunas būs pļurkstējs pie galda, ja? Un īstenībā ideja, tas sāksies no 2027. gada 1. janvāra, pilnībā aizliegt. Ja? Bet sarunas jau vēl nav beigušās, sarunas tikai sāksies. Ja? Krievijas naftas un gāzes imports uz Eiropas Savienības valstīm. Nu, jādara. Bet te pat pašu mājās viens no gāzes industrijas, Jursavis Čekis, nu, ko viņš dara? Ja? Viņš saprot, ka sankcijas agrāk kā vēlāk viņu skars. Ja? Tas ir skaidrs. Ja? Tieši tāpat Latvijas gāzes sakarā, kur viņš joprojām ir akciju turētājs, apstāvot tur ITER Latvijas intereses ar 16%, nu viņi saprot, ka tur jāpārformējās tam līdzīgi. Un tāpēc Savickis draudu jūtot, ka nu pienāks tas brīdis, ka arī viņam ar kāju pa pakaļ. Viņš pārraksta savām meitām Arēnas Rīga akcijas. Ne? Varētu pavaicāt, Juri, kurš tev pārrakstīja šīs akcijas? Ja? Nu, redz, cik skaistā tā Krieva naudiņa tiek legalizēta. Ja? Un tad mēs skatāmies, kāds jums ir kapitāla, kāda jums ir kapitāla izcelsme? Ja? Kur mums tur ir ārlietu ministrija? Kur mums tur ir visas tās organizācijas, kas kaut ko skata, kas kaut ko uzman? Ja? Nu, kas tās pa čekis spēlītēm, kurās mēs piedalāmies? Ja? Bet viņi taču ņirgājās. Bet nu labi. Nu, mēs arī savā ziņā apsmaidām šo stāstu, bet nu, visi jau nav tik akli, kā Savickis domā. Ja? Mēs taču saprotam, par ko ir stāsts. Ja? Un jo ātrāk Jurijs nonāks sankcijās, jo ātrāk katoļi sapratīs, ka viņi ir pazaudējuši vēl vienu mecenāti. Skatītājs Mārtis Broders no Saldas atsūtīja mums vēstulīt. Viņš ir par kultūras namu Saldu. Bet kur ir problēma? Saldas Kurzemes katlā tagad Saldas kultūras namam ir diezgan liela nozīme, jo tas jau ir slēgts 10 gadus. 2023. gadā deputāti nodod šo namu bezatlīdzības lietošanā valstī. Ja? Un ko valsts uzreiz? Hops, katastrofa pārvaldības centrs. Nu, tāda ideja. Hops, mēs to kaut ko darīsim. Ja? Nu, novadā pašdarbnieki. Šie saka, mēs gribējām padējot, padziedāt. Kultūras nams slēgts. Katastrofa centrs tur būs. Katastrofa vēl nav uznākusi, bet nu, varbūt citu vietu izvēlēties. Varbūt atjaunojam kultūras namu. Nē, to nē. Publiskā apspriešana tā arī tā kā nav notikusi un tam līdzīgi. Bet par ko ir stāsts? Stāsts ir par to, ka vajag būt aktīviem, vajag ņemt varu rokās, ja var paņemt. Ja? Jo tie, kas tagad tā kā Saldas pusē saka, nu ko jūs tur kasaties, kāda kultūra Saldu, ja? Nu, vajag tā kā rīkoties. Bet ko dara šobrīd cilvēki? Ja? Nu, vairākas muļķības piedzīvoja, un to neatkārtojot. Un to es arī saldaniekiem saku. Nu, vēstule valsts prezidentam. Nu, muļķība numur 1. Nu, priekš kam jums rakstīt valsts prezidentam? Ko viņš var palīdzēt? Neko. Tad muļķība numur 2 domāt, ka Rīgā kādam interesē jūsu problēmas. Nu, neinteresē viņiem. Neinteresē. Tāpēc jūs paši. Un dažas pazīmes ir, ka jūs paši, ja gribat savu lietu nest, jūs varat sakārtot. Piemēram, Saldas novadām, tāda apvienība, politiskā apvienība, viņi šajās pašvaldību vēlēšanās tik pie 6 vietām. Nu, tā jūs tiksiet tur palēnām klāt, ja gribat, piemēram, kultūru sargāt, jo vietas kopumā ir 14, tad tagad jūs esat mazākumā. Ja? Nacionāla kultūras mantojuma pārvalde, kas uzsākus kaut kādu procesu, nu, lai viņi tur izvērtē, bet kopumā jaunieši un vecie stāsts ir par to,
Ja jūs gribat noteikt kaut ko savā novadā, esat aktīvi, ja? Saldinieki, ja gribat kultūras nāmu, atceramies, jums jābūt ir vairākumā, tie, kas par kultūru, tie, kas par katastrofas centru, tie var negrib padoties. Ja? Tā ir tāda īsā mācību stunda, kurā jums ir jāsaprot. Jā, atbildība prasa piepūli. Tad piepūloties, un varbūt jums būs kādiena kultūras nams. Mēs neatslāpsim, mēs parādīsim tos personāžus, kas piedalās tajā visā, kas pārdala, ja mums ir pārdales ekonomika šobrīd, par tautsēmniecību nerunāsim, tad mums ir Renāta Grēmze, viss kārtībā ar šo kundzi, viņa ir no Vienotības, loģiski, viņa strādā veselības ministrijā, viņa vada biroju, ministra biroju, ja? Ministram ir parlamentārais sekretārs, ja? No partijas, un vēl ir birojs. Un to vada Renāta. Renāta vada biroju. Par to viņi saņem 65,000 gadā. Ja? Un vēl Renāta strādā Ropažu novadā. Arī malacis. Bet kurā brīdī viņi strādā? Pa naktīm? Kurā brīdī? Jo Ropažu novadā viņi saņem 14,000 gadu griezumā. Un kopā saskaitot tur normāli ir. Ir kaut kādas drupačiņas, ja lauka atbalsta dienas, viņai vēl piemaksā kaut ko. Jā, bet labi. Jā, uzkrājuma bankā 90,000 NTE, un tur mantojums ticis 32,000. Tad mēs tomēr pievēršam uzmanību, ka alga ir ministrijā. Tas strādā ministrijā. Ropažnieki arī tev gaida. Kurā brīdī tad ar tevi viņi var satikties? Kurā brīdī? Pa naktīm? Ja? Vai arī ko, pa naktīm ministrijā? Redziet, cik tas ir nopietni. Ja? Un Renāta tāda nav viena, tāda ir daudz. Ja Renāta ir apvainojusies, mēs atvainojamies, taču mēs neatslāpsim. Mediju pratība. Ļoti liela aktualitāte mūsdienās, jālasa starp rindām viss. Viens piemērs, ļoti uzskatāms piemērs. Lūk, ko AFP aģentūra raksta. ASV prezidents Donalds Trumps piekdien sarunās Vašingtonā mudinājis Ukrainas prezidentu Zelenski apmaiņā pret mieru atdot Krievijai Donbasu. Ziņa aģentūrai AFP sacīja augsta Ukraiņa amatpersona. Un viss. Un te ir skaidrs, ka šī ziņa ir, kā saka, varakļēnos fakes. Fakes. Kāpēc? Tāpēc, ka nav nosaukt amatpersonu, bet Krievi šādā veidā manipulē. Ja? Informācijas karā Krievi šādā veidā manipulē. Ja? Ar ko vēl var manipulēt pasaulē? Piemēram, ar gliemežiem. Kailgliemeži. Jā. Rīgas pilsēta. Tā ir progresīvie šobrīd vārdi. Ja? Līdz ar to te varētu paņirgāties par to, ka vārdarbība pret gliemežiem tam līdzīgi, bet viņi saka, jā, metīsiet ārā lapas, nedomājiet izmest gliemežus. Jums viss ir jāsavāc. Kā aizdomājušies? Bet tas jau nav tik grūti, vai ne? Salasīt gliemežus. Labi, ka neliek jums uzskaitīt lapas, ko jūs salasat. Jā, tad gan būtu grūti. Bet tagad, kas tur? Kas tas?